Šī ir Kendi, kamaniņu braucēni viena no tiem sportistiem, kas nesīs Latvijas vārdu pasaulē Ziemas olimpiskajās spēlēs Pekinā. Šodien ar viņu dodamies pie Latvijas olimpiskās komandas partneru Svedbanka, lai uzzinātu, vai viņi ir gatavi Pekinai un kā ik viens var sevi uzturēt formā ikdienā. Sveika vēlreiz, Kendi! Sveiks! Kā tev ar to kāju ir labāk kopš pēdējās reizes? Nu, ir noteikti labāk. Katru dienu labāk paliek. Tev ir kaut kāds tāds īpašs rituāls, kur tu izpildi tieši pirms brauciena? Vienmēr pirms brauciena mans rituāls ir izbraukt domās trasi. Sākumā es imitēju startu. Es izrauju kā un sit tā saucamos pingvīns ar rokām. Man rokas būs manas kājas. Braucam. Labi, aiziet trīs pingvīni. Viens, divi, trīs, iegaļamies kamenā. Uzbraucam uz pirmās virāžiņas, nāk ārā. Uz trešās virāžas mēs tikai sagriežam bišku ragu dziļumā, ieliežam virāžā iekšā un mierīgi ārā izstrādājam. Un piektajā virāžiņā uzlaiž un no vidiņa mierīgi pieaugošu spēku nāk ārā. Pagriežās mazliet līdzi, pietur un nāk ārā no vidiņa. Un tad jau noslēdzošā virāžiņa, kurā mēs uzbraucam un no vidu cīšu tā pieaugošu spēku iznākam. Un tad jau mēs esam dziļšā. Brīnišķīgi. Tagad es tev iemācīšu, kā ir braukt kamaniņā. Diemžēl mums nav īstās kamaniņu braucēja kamanas, bet derēs šoreiz, lai mazliet imitētu braukšanu. Un aiziet. Bet tas reāli palīdzēja. Jā. Nu, tagad centies taisni turēties. Ļoti labi, ļoti labi. Galvenais nebraukāt no vienas puses otru. Oliver, tu zini, kāda ir labākā trajektorija kamanām? Nē, apgaist no mani. Visā ārtākā. Nē. Kāds ir bijis vislielākais ātrums, ar kuru tu esi braukusi? Ja es pareizi atceros 136 vai 137 km stundā. Man uz Rīčuku pagājušā vasara bija kaut kāda 60. Tas arī diezgan ātri. Pa kalnu lejā. Paldies tev par šo laiku pie mums. Un visu Svedbanka darbinieku vārdā es gribētu tev novēlēt veiksmi un atvest mājās kādu medaļu. Paldies!